Labdien! Šoreiz mēs aplūkosim šūnu adresāciju un kas ir šūnu relatīvā un absolūtā adrese un kā šāda adresācija var izmantot dažādu uzdevumu risināšanā. Katrai šūnai ir sava adrese, to mēs jau esam noskaidrojuši, tā piemēram šajā brīdī es atrodo šūnā A1. Un, ja vēlos, es varu ierakstīt šeit jebkuru citu šūnu, uz kuru pāriet, piemēram, B10, nospiežu Enter, un es atrodos B10 šūnā. Ir iespējams sekojoša relatīvo šūnu izmantošana. Piemēram, C4 šūnā es ierakstīšu uzrakstu šūna C4. Blakus B4 šūnā es izveidošu sekojošu formulu vienādības zīme un ierakstīšu vai uzklikšanās uz C4. Tas nozīmē, ka šūnā B4 tiks demonstrēts šūnas C4 saturs. Šajā gadījumā abas šūnas būs vienādas. Ja es C4 šūnā ierakstu kādu skaitli vai jebko citu, tad arī B4 šūnā tieši tas pats tiek attēlots. Ja šai šūnai B4 aiz aktīvā punkta es pavalku uz leju, tādā gadījumā blakus parādās nulis. Kādēļ? Tas ir tādēļ, ka šādu šūnu mēs saucam par relatīvo, šūnas adrese ir relatīvā, un valkot uz leju, šūnas relatīvā adrese mainās no C4 uz C5, C6 un tā tālāk. Ja es būtu šo te šūnu vilcis uz augšu, tādā gadījumā viņa mainītos uz C3, C2 un tā tālāk. Ja es atbilstoši vilktu pa kreisi vai pa labi, tādā gadījumā mainītos burts. Piemēram, velkot pa labi, šī te būtu jau D4, E4 un tā tālāk. Tā ir šūna, kurai ir relatīvā adrese. Kā mēs šādas te relatīvās šūnu adreses varam pielietot? Ir daudz un dažādi veidi. Piemēram, atcerēsimies iepriekšējo uzdevumu, kuru mēs veicām pagaišā nodarbībā, un tas bija kalendāru veidošana. Lūk, atvēršu kalendārs 2, kas tāpēc ir Microsoft saglabātais Excel formāts. Un mēģināšu mazliet pakoriģēt šādu te kalendāru. Kāda būtu šī te iespējamā korekcija? Mēs pagājušajā reizē veidojām kalendāru, kurā ir dienas un attēlots kā 1. janvārs, 2. janvārs un arī tas pats 1. un 2. janvārs attēlots kā konkrētās nedēļas dienas. Tad patiesībā, lai šādu kalendāru turpmāk izmainītu, ir nepieciešams ļoti lielas izmaiņas. Katrā šūnā būtu jāmaina, piemēram, es vēlētos februārim izveidot, tad man katrā šūnā būtu jāieraksta 0, 1, 0, 2. Un nospiežot Enter, nomainīsies uz februāru. Tieši tāpat es arī šeit varētu nomainīt uz 0, 1, 0, 2, izrādās 1. februārs 2009. Gadā iekrīt svētdienā, un tā tālāk uz priekšu katrā šūnā būtu jāmaina šī te informācija. Tas varētu būt diezgan ilgstoši, tādēļ pirms šāda kalendāra veidošanas mēs varējām izmantot relatīvo adresāciju, un tādā gadījumā, mainot vienu datumu, mainītos pilnībā viss kalendārs. Kā tas ir iespējams un kā to panākt? Šajā gadījumā, protams, mēs zaudēsim noformējumu, bet aplūkosim vienkārši šo relatīvo adresāciju, lai saprastu, kādā veidā mēs varētu izmantot. Pirmām kārtām, šeit, kur ir ceturtdiena, tā tiek atspoguļot blakus esošās kolonniņas diena. Tātad es varētu rakstīt vienādības zīme un uzklišanāt uz blakus esošo šūnu, tātad A2. Nospiežot Enter, nekas nemainās. Savukārt formulā ir parādījies A2. Tas nozīmē, ka uzraksts ceturtdiena ir tikai tādēļ, ka tas ir šūnas noformējums, kā attēlot informāciju, kas ir šajā šūnā. Savukārt informāciju, ko attēlot, satur šūna A2. Tādēļ es pavalkot uz leju pa šo te kalendāru aiz aktīvās šūnas, sakupēju visā šajā stabiņā blakus esošo šūnu adresi. Ir iespējams arī pielietot kopēšanu mazliet savādāk, un tādā gadījumā var pat nezaudēt šo noformējumu. Lai to izdarītu, es atceļu pēdējo darbību.
Šajā pēdējā darbībā, kā jūs redzat, B3 šūnā joprojām ir palicis datums, savukārt B2 šūnā ir šūnas adrese, kas atrodas blakus. Šai te šūniņai es veicu kopēšanu ar Edit Copy palīdzību. Tālāk es iezīmēju visas tās šūnas uz leju, kurām es arī vēlos, lai tiktu ņemta blakus esošo šūnu adresīte. Tātad blakus esošā. Un šajā brīdī es neveicu kopēšanu ar aktīvā punkta palīdzību, bet gan izmantoju Edit un Paste Special. Paste Special sadaļā ir iespēja vai nu kopēt Paste All, kopēt pilnīgi visas blakus vai, teiksim tā, no pirmās šīs te šūnas esošās īpašības, vai arī izvēlēties konkrētās īpašības, kuras kopēt. Piemēram, kopēt tekstu, kopēt datumu un tā tālāk. Mūsu gadījumā interesē kopēt formulas, bet nav nepieciešams kopēt noformējumu. Tādēļ šeit, kur ir formats, ir izņemts ķeksis. Pēc tam es nospiežu OK. Dators brīdina par to, ka šajās šūnās jau ir kāda informācija, es to apzinos, ka tās tiks izdzēstas. Noklikšķinot yes, nekas netika mainīts, bet patiesībā, ja uzklikšķinu uz šīm te šūnām, tad ir redzams, ka tagad ir informācija no blākus esošajām šīm atrodošajām šūnām. Pirmām kārtām mēs šajā brīdī jau esam izmainījuši B kolonnu. Otrakārt, es pārklikšķinu uz A3 šūnu, kurā ir ierakstīts 2. janvārs. 2. janvārs šajā gadījumā ir ierakstīts ar roku, bet es vēlētos pielietot tādu formulu. Tāpēc es rakstu vienādības zīmi un klikšķinu uz A2 plus 1. Tātad es pie A2 šūnas pieskaitu 1. Un nospiežot Enter redzu, ka tas ir 2. janvārs. Tātad dators pats izrēķina, ka nākamā diena aiz 1. janvāra ir 2. janvārs. Tādēļ šeit šajā brīdī ir parādījies 2. janvārs. Tagad es rīkošos līdzīgi kā iepriekšējā gadījumā. Es kopēšu šo te šūnu, iezīmēšu apakšā esošo šūnu diapazonu un izvēlēšos no Edit Paste Special un vēlreiz pārliecināšos, ka ir izņemts ķeksis pie formats un obligāti ir ķeksis pie formulas. Noklikšķinu uz OK. Šajā gadījumā atkal es tiek informēts par to, ka tiks dzēsts iepriekšējais saturs un es to apzinos nospiežot taustiņu yes. Ko es esmu šajā brīdī ieguvis? Šajā brīdī manā kalendārā pilnīgi nekas nav mainījies, tomēr, ja es 1. janvāri nomainīšu uz 1. februāri, tātad 0101 vietā ierakstīšu 0102/2009 un nospiedīšu Enter, tad viss mans kalendārs izmainīsies atbilstoši februāra situācijai. Šajā gadījumā es redzu, 1. februārs ir svētdiena, un viss kalendārs ir mainījies. Protams, ir sekojoša kļūda. Beigās, tā kā februārī ir mazāk dienu, konkrēti 2009. Gada februārī ir 28 dienas, tad ir nākamās 3 dienas, jau ir marta dienas, bet to mēs ļoti ātri varam izdzēst un mainīt. Protams, ir saglabājies arī cits noformējums, ka šajā gadījumā ir grejs, jeb nav atbilstoši mūsu pirmajiem nosacījumiem. Tas ir svētdienas ir saglabājušas, svētdienu noformējums ir saglabājušas šoreiz atbilstoši trešdienā. Bet tās jau ir citas, teiksim, nianses, kuras nav iespējams šādā veidā automatizēt, vismaz ne tik vienkārši. Tagad mēs pāriesim uz otro lapu, šī divi, un pielietosim šo te šūnu relatīvo un absolūto adresāciju sekojošā uzdevumā. Uzdevuma mērķis ir izveidot reizrēķina tabulu, kurā būtu 20x20 reizinātāji. Lai to izdarītu, es atkal varētu vai nu uzrakstīt viens un šo te vieninieku aiz aktīvā punkta kopēt uz leju, vai arī es varu pielietot jau iepriekš iegūtās zināšanas un iezīmējot A kolonniņu, pielietot Edit Fill Series un dot komandu aizpildīt sarakstu no 1
līdz 20 ar soli 1 lineāro pieeju izmantojot. Ok. Šajā gadījumā automātiski aizpildās sarakstiņš no 1 līdz 20. Tālāk, pirmajā rindiņā es vēlreiz ieklikšķinu un izvēlos Insert Rows, tātad ievietošu jaunu tukšu rindu. Kādēļ es to daru? Tādēļ, ka mana reizrēķina tabula sastāvēs pa Y-asi un pa X-asi ar izvietotiem mainīgajiem reizinātājiem, savukārt šeit vidū būs aizpildīt šo te reizinātāju atbildes. Arī pirmajā rindiņā, sākot no B kolonas, es varētu aizpildīt rakstot ar vieninieku, velkot aiz aktīvā punkta vai arī pielietojot fill series funkciju, bet es nodemonstrēšu mazliet citu kopēšanas mehānismu. Es varu iezīmēt šo apgabalu, kurā jau ir savadīts visas pareizās vērtības un izvēlos kopēšanu. Tālāk ieklikšķinu B1 šūnā un ar pils labo taustiņu izsaucu Paste Special vai arī to pašu es varu veikt ar Edit Paste Special. Un šeit šajā gadījumā es izvēlēšos atjeksēt Transpose. Un noklikšķinot uz OK, manā gadījumā šeit vajadzētu parādīties, diemžēl tas nenotika, jo ir bijis jāieklikšķina šeit pie Paste All un tad Transpose. OK. Tas nozīmē, ka šajā gadījumā parādās blakus tie paši skaitļi, bet viņi jau ir pagriezti atbilstoši kolonnām. Tikai jūs redzējāt, ir jāuzmanās ar šo ķeksi Paste All, jo pretējā gadījumā netika pārkopēti skaitļi numbers. Šajā gadījumā esmu izveidojis jau pašu tabuliņu. Kolonniņas es, protams, samazināšu platumā, tādēļ es iezīmēju visas kolonnas, kuras man ir nepieciešams samazināt, un veicu dubultu klikšķi starp divām rindiņām, divām blakus esošām kolonnām. Veicot dubultu klikšķi, automātiski šūnas tiek samazinātas, jeb kolonnu šo te izmēri tiek samazināti tādā platumā, lai šajā vietā varētu ietilpt konkrētie skaitļi. Es mazliet vairāk šīs te kolonnas tagad paplētīšu, jo šajā gadījumā kolonnas bija ar dažādiem izmēriem. Tālāk es pielietošu šūnu absolūto un relatīvo adresāciju, lai veidotu reizrēķinu. Sākumā pielietosim šūnu relatīvo adresāciju. Tātad, manā gadījumā ir redzams 1 un 1. Lai iegūtu reizinājumu, es sāku formulas rakstīšanu, tātad uzklikšķinu uz vienādības zīmi un izvēlos A2 reiz B1. Nospiežu Enter un esmu iegūs pareizu atbildi. Velkoties aktīvā punktu uz leju, es iegūstu otrajā reizē pareizu vēl atbildi, bet trešajā reizē vairs nav pareizu atbildi. Kāpēc? Tāpēc, ka velkot aiz aktīvā punkta mainās šūnu adresācija. Tātad A2 velkot uz leju mainās uz A3. Tas ir pareizi. Un tālāk mainās uz A4. Bet B1 arī mainās un mainās šajā gadījumā uz B2, pēc tam uz B3 un tā tālāk. Šajā gadījumā tas vairs nav pareizi, jo viens no reizinātājiem visu laiku atradīsies pirmajā rindiņā, savukārt otrs vienmēr atradīsies A kolonnā. Tādēļ ir jāpielieto absolūtā šūna adresācija, bet šajā gadījumā tāpat būs, nebūs absolūtā, bet mainīgā. Ko nozīmē absolūtā šūna adresācija? Ir iespēja fiksēt šūnas adresi. Tas nozīmē šūna velkot uz jebkuru pusi, aiz šī aktīvā punkta, jeb kopējot formulu, vienmēr saglabās savu īpašību, tas ir, piemēram, B1 šūna, vienmēr būs B1 šūna. Kādā veidā tas tiek panākts? Ja es vēlos nofiksēt šo te vieninieku B1, tātad es vēlos, lai velkot uz leju, visu laiku būtu B1 šūna, pat velkot uz nākamo un uz nākamo un uz nākamo uz leju, visu laiku saglabātos
vieninieks. Tātad pirms šī vieninieka, kuru es gribu nofiksēt, es ierakstu dolāru. To es panāku ar shift četrnieka palīdzību. Rezultātā formula ir sekojoša. A2 reiz B dolārs 1. Tātad dolārs fiksē to, kas aiz viņa seko šajā gadījumā vieninieku. Un tagad, valkot uz leju, es redzu, ka tik tiešām formula ir bijusi visu laiku pareizi. 1 reiz 1 ir 1, 1 reiz 2 ir 2, 1 reiz 3 ir 3. Un es varu ievērot, ka A šūna ir mainījusies no A2 uz A4, valkot uz leju. Savukārt B1 šūna visu laiku ir saglabājusies un palikusi par B1. To nodrošināja šis dolārs. Ja es vēlētos, lai šūna būtu pilnīgi absolūti, tādā gadījumā es šeit rakstītu vēl vienu dolāru priekšā. Bet šajā gadījumā mums tas nav nepieciešams. Ja es šīs te iezīmētās šūnas kopēju pa labi, tādā gadījumā man šeit parādās nepareizi atkal rezultāti. Piemēram, 1 reiz 1 ir 1, 2 reiz 1 ir 2, 3 reiz 1 ir 6. Kāpēc? Tādēļ, ka kopējot pa labi, atkal ir pielietota relatīvā šūna adresācija un līdz šinējā A2 šūna, kopējot uz labo pusi, ir pārvietojusies un kļūsi par B2, tālāk C2, D2, E2 un tā tālāk. Līdz ar to tas nozīmē, ka mums šajā formulā vēl ir nelielas izmaiņas jāveic, un mums ir jāfiksē, lai pārvietojoties pa labi un pa kreisi, šis te burts nemainītos. Ja burtam nav jābūt mainīga adrese, tādā gadījumā es viņu fiksēju atkal ar dolāru palīdzību, un konkrētajā situācijā es panāku dolārs A2 reiz B dolārs 1. Šajā gadījumā es vēlreiz mēģinu kopēt uz leju, jo man ir jāmaina šīs te esošās formulas, un kopēju pa labi. Rezultātā es esmu ieguvis pareizas atbildes, un konkrēti, piemēram, 3 reiz 2 ir A3 šūna reiz D1 šūna, un rezultāts ir 6. Tātad, ja es vienu reizi esmu ierakstījis pilnīgi precīzi un pareizi šo te formulu, tādā gadījumā es ar kopēšanas palīdzību varu aizpildīt visu šo lauku. Ir iespēja kopēšanu veikt ar šo te aktīvā punkta palīdzību, bet to ir iespējams darīt tāpat kā kalendāra gadījumā. Es to veicu ar kopiju, iezīmējot pēc tam apgabalu, kurā es vēlos ievietot šo te formulu, un paste palīdzību. Šajā gadījumā visa mūsu reizrēķina tabula aizpildās atbilstoši nosacījumiem, kā tiek reizināts šīs te abas savstarpējās šūnas. Veikšu vairs tikai noformējumu, tādēļ es iezīmēju visu iekšējo reizrēķinu un vēlos šo te reizrēķinu sarūtot, tādēļ es veicu iezīmētiem apgabalu forma cells un ieslēdzu pie borders divkāršo līniju, kuru es veicu apkārt un nospiežu OK. Šajā gadījumā man apkārt parādās divkārša līnija un mans uzdevums ir paveikts. Saglabāju uzdevumu ar citu nosaukumu, tādēļ izsaucu Save As, mainu nosaukumu uz kalendārs 3, un šajā gadījumā es no Microsoft Excel formāta atkal pāriešu uz OpenOffice.org/calc formātu ODS, jeb ODF, tātad Open Document File, spreadsheet formātu. Save.